godātie konferences dalībnieki un viesi. Sveicu jūs visus Latvijas Universitātes 76. Startautiskajā zinātniskajā konferencē un kā parasti tās plenārsēdi mēs veltam Latvijas Republikas de jure atzīšanai un kā parasti šajā plenārsēdē mēs lūdzam piedalīties gan mūsu diplomātiskā korpusa pārstāvis, gan lūdzam piedalīties kādus ievērojams mūsu politikas un pārvaldības veidotājs. Un šodien, pirms mēs sākam pie konferences dienas kārtības, gribu tikai pateikt to, ka šī ir konference, ar ko mēs ievadam Latvijas universitātē Latvijas simtgades atceri. Un šajā konferencē mēs gribam paskatīties, ko Latvijas universitāte, zinātnieki, profesori, studenti, doktoranti ir devuši ar savu ikdienas akadēmisko darbu valsts vārda nešanai pasaulē, valsts starptautiskās konkurentspējas veidošanā un tāpat laikā arī veidojot mūsu Latvijas ekonomiku, kultūru, sabiedrības dzīvi, atbilstoši tam, kā tas arī ir rakstīts universitātes devīzē, zinātnē un tēvzemē. Man ir arī prieks teikt, ka mūsu universitātes darbinieki, gan akadēmiskie, gan vispārējā personāla pārstāve, kuru aptāvi mēs veicam īsi pirms konferences, apzinās un tāpat kā universitātes vadība jūt, ka mūsu darba mērķis ir kvalitatīva izglītība, zinātnes attīstība un starptautiska konkurētspēja. Un citu starpā, protams, mēs gribam un esam pārliecināti par savām pozīcijām Latvijā, bet mums kopīgais uzdevums, protams, ir nebūt tikai savas sētas čempioniem, bet iet ar universitāti pasaulē un saprast, tāpat kā olimpiādē, kas šodien tiek atvērta pēc stundas, kāda tad ir vieta mums šajā pasaules spēku samērā. Un to mēs varam darīt tikai kopīgiem spēkiem, arī ikdienā domājot par sadarbību ne tikai Latvijā, bet arī starptautiski. Šajā konferencē, kas ilgs 2 mēnešu garumā, un tāpat kā olimpiāda, viņa ir sākusies pirms šīs plenārsēdes ar vairākām sekcijām, ar vairākām arī Eiropas Savienības atbalstīta sekciju darbu. Piedalīsies vairāk nekā 2500 dalībnieku. Mēs dzirdēsim vairāk ap 1600 referātu, vairāk nekā 100 sekcijās. Un liekas, tas ir neapšaubām lielākais zinātniskais pasākums Latvijā. Pirms, protams, Latvijas zinātnieku kongress, kas būs vasarā, un kurā tad mēs droši vien daudz ko varēsim apspriest un pārunāt, tieši balstoties uz to, ko būsim jau dzirdējuši šajā konferencē. Un par mūsu darbu noteikti būs arī labi vēstneši citur pasaulē, jo vairāk nekā 350 ārvalstu dalībnieki uzstāsies kā līdzautori mūsu referātos gan no Eiropas Savienības valstīm, gan no aizjūras zemēm, Kanādas un ASV, gan arī no austrumu kaimiņiem Baltkrievijas, Ukrainas, Krievijas. Zinātne ir starptautiska, bet lai šo te starptautisko darbību mēs spētu veikt atbilstoši drošos un mums attīstību veicinošos apstākļos, mēs esam lielu pateicību parādā arī Eiropas Savienības struktūra fonda atbalstam. Mēs esam
varbūt pirmā augstākās izglītības institūcija Baltijas valstīs, kas ir izmantojusi Eiropas strateģisko investīciju fonda finansējumu, lai attīstītu vēl tālāk savu infrastruktūru. Un tāpat tās, kā šodien aktuālajā olimpiādē, kāpēc mums ir šīs iespējas konkurēt par pasaules labākiem sasniegumiem bobslejā, skeletonā un kamaniņās, tāpēc, ka ir Siguldas trase, tāpat arī zinātnē un tehnoloģija pārnesē. Mums ir vajadzīga Tornikalna akadēmiskais centrs, lai varētu savus sasniegumus nest un rādīt pasaulē tiešām augstā konkurētspējas līmenī. Un tāpēc mums arī ir īpaši liels prieks šodien jau otro reizi, kā universitātes plenārsēdes referentu, iepriekšējā reize bija 2015. Gadā, sveikt Valdi Dombrovski, mūsu universitātes fizikas nodaļas absolventu, tālajā 96. Gadā, ar referātu par Latvijas tautsaimniecības izaugsmes 100 gados. Šobrīd tātad vārds Eiropas komisijas priekšsēdētāja vietniekam Valdim Dombrovskim. Paldies. Augstugadātais rektora kungs, ekscelences dāmas un kungi. Vispirms gribētu pateikties konferences organizatoriem par šo uzaicinājumu. Ir tāds teiciens – pagātni izmainīt nav iespējams, bet nākotne ir mūsu pašu rokās. Šodienas referātā pieskaršos gan pagātnē, gan iezīmēšu Latvijas nākotnes attīstības perspektīvas plašākā Eiropas Savienības dienas kārtības kontekstā. Zināt un saprast pagātni ir svarīgi tāpēc, ka pašreizējo Latvijas tautsaimniecības struktūru lielā mērā nosaka tas, kā tā ir veidojusies gadu gaitā. To, kāda būs nākotne, lielā mērā mēs izlemjam tagad. Kāda tad ir bijusi pēdējā simtgada Latvijas valstī un tās tautsaimniecībai? Ko esam iegūši un ko zaudējuši, ko aizmirsuši un ko iemācījušies? Šie jautājumi ir būtiski, lai saprastu, kur mēs ejam kā valsts. Kopš tās dibināšanas 1918. Gadā Latvijas Republika ir gājusi cauri vēstures liktenzirnām, piedzīvojot šajā ceļā gan uzvaras, gan zaudējumus, neatkarīgas valsts izveide, tautsaimniecības attīstība, karš, padomju okupācija, neatkarības atgūšana, strauja ekonomiskā izaugsme, vairākas krīzes, integrēšanās Eiropas Savienībā un NATO, pievienošanās Eirozonai un visbeidzot dalība elitārajā valstu klubā Starptautiskās ekonomiskās sadarbības organizācijā jeb OECD. Latvijas ekonomikas attīstība ir izsmeloši aprakstīta Gata Krūmiņa sastādītajā grāmatā Latvijas tautsaimniecības vēstura, kuras tapšanā arī man bija tas gods piedalīties, tāpēc turpmāk īsumā pieškarstījos tikai tiem mūsu valsts ekonomikas attīstības posmiem un tikai tādā apmērā, kādā tas ir svarīgs šodienas ekonomikas procesu izpratnei un Latvijas attīstības perspektīvām. Kā jau daudziet pasaulē, mūsu valsts tautsaimniecības vēsturē straujas attīstības posmi ir mijušies ar krīzēm. Gan tautsaimniecības attīstību, gan krīžu pārvarēšanu lielā mērā noteica īstenotās reformas. Ekonomikas vadība dažādos laikos bija atšķirīga, to noteica dažādi gan iekšējie, gan ārējie apstākļi un atšķirīgais valdībai pieejamo instrumentu klāsts. Tomēr valsts attīstības nodrošināšanā un krīžu pārvarēšanā nemainīgi ir bijuši divi elementi – finansiālās stabilitātes nodrošināšana un struktūrālās reformas. Šajā referātā sākumā es gribētu pieskarties uz mūsu galvenajiem vēstures attīstības posmiem un galvenajām reformām, kas ir veidojuši mūsu ekonomiku tādu, kā tā ir šodien.
Tad caur 2008. 2010. Gada krīzes prizmu dot ieskatu plašo ekonomikas pārvaldību reformu aktualitātēs Eiropas Savienībā un nobeigumā dot savu redzējumu par Latvijas attīstības prioritātēm nākotnē. Runājot par ekonomiskajām reformām, uzsvēršu trīs svarīgas posmas Latvijas vēsturē. Pirmais posms ir saistīts ar neatkarīgas Latvijas valsts izveidošanu, otrais ar neatkarības atjaunošanu un posmu pirms iestāšanās Eiropas Savienībā un visbeidzot struktūrālās reformas, kuras tika īstenotas pārurot 2008. 2010. Gada krīzi. Atskatoties pagātnē, jāatzīst, ka Latvijas ekonomikai labu pamatu ielika tas, kas bija sasniegts vēl 19. Gadsimta vidū un beigās. Latvija bija Krievijas impērijas ekonomiskās politikas vienlaikus gan izmēģinājuma poligons, gan flagmanis. To ietekmēja vairāki faktori. Latvijā salīdzinoši ar pārējām Krievijas impērijas daļām bija augsts iedzīvotāju izglītības līmenis. Vienlaiks Latvijas teritorijā bija viens no augstākajiem urbanizācijas līmeņiem ne tikai cariskajā Krievijā, bet arī pasaulē, kas nodrošināja rūpnīcām un fabrikām nepieciešamo darba spēku. Visbeidzot, attīstītā infrastruktūra un geogrāfiskais novietojums padarīja Latviju par dabīgu, kā šodien to moderni dēvē, ekonomikas čempionu. Tieši šajā laikā Latvijā durvis vēra tāda strateģiski nozīmīga uzņēmuma, kā Krievijas Baltijas vagonu fabrika Rusobalt, Krievijas Francijas gumijas izstrādājuma fabrika Provodņik, Fenix, vēlāk Rīgas vagonu rūpnīca, Liepājas Metalurgs, Kuznicova porcelāna un fajans fabrika, vēlāk Rīgas porcelāna rūpnīca un daudzas citas. Industrializācijas procesā liela nozīme bija infrastruktūras attīstībai. 1860. Gadā Latvijas teritorijā tika atklāts pirmais dzelzceļa posms Sankt-Pēterburgas-Varšavas dzelzceļa posms Ostrava-Dinaburga. Un jau nākamajā gadā tika atklāta dzelzceļa satiksme no Rīgas uz Dinaburgu, tagadējo Daugavpili, kas bija aizsākums vietējā dzelzceļa tīkla izveidei. Ostas savukārt jau izsens ir spēlējušas nozīmīgu lomu Latvijas vēsturē. 19. Gadsimta beigas iezīmēja strauju ostu izaugsmu, kas bija cieši saistīta arī ar dzelzceļa izbūvi. 19. Gadsimta beigās un 20. Gadsimta sākumā par lielākās ostas godu Latvijas teritorijā cīnījās Ventspils un Liepāja, bet Pirmā pasaules kara priekšvakarā par Krievijas impērijas lielāko ostu kļuva Rīga, aiz sevis atstājot Pēterburgas ar Kronštati un Odesas ostas. Latvijas ekonomikā visos laikos liela nozīme ir bijusi arī lauksaimniecībai. 19. Gadsimtā arī agrārais sektors bija savā ziņā izmēģinājuma lauciņš, jo dzimbūšana Vidzemē un Kurzemē tika atcelta pusgadsimta ātrāk nekā pārējā Krievijas teritorijā. Pirmais pasaules karš smagi skāra gan Latvijas iedzīvotājus, gan tautsaimniecību. Tas nopietni iedragāja Latvijas industriālo bāzi, gan tāpēc, ka daudzas rūpnīcas tika izvestas uz Krieviju, gan kara nodarīto postījumu dēļ. Turklāt, neskatoties uz 1918. Gada 18. Novembrī proklamēto Latvijas valsti, kara darbība un politiskā nestabilitāte turpinājās praktiski līdz 1920. Gadam. Pirmie gadi pēc Latvijas neatkarības dibināšanas bija ārkārtīgi grūti. Iedzīvotāju skaita kritums, kara laikā ciestie zaudējumi, daudz iedzīvotāji bija devušies bēgļu gaitās vai joprojām bija iesaistīti militāros konfliktos Krievijā. Sagrauta industriālā bāze un izpostīta infrastruktūra. Neatkarīgās Latvijas pirmajā desmitgadē tika īstenot virkni nozīmīgu reformu. Viena no svarīgākajām bija 1920. Gadā uzsāktā agrārā reforma. Tika nacionalizētas lielsaimniecības, tai skaitā muižu lauksaimniecības zemes, nododot tās privāti īpašumā lielam skaitam iedzīvotājiem. Agrārā reforma un pārējai uz intensīvo lauksaimniecību ļauj Latvijai no pārtikas importētāja pēckara periodā kļūt par nopietnu pārtikas eksportētāju valsti un jau 1929. Gadā sasniegt pirmskara līmeni. Tika izveidot Latvijas banka un 1922. Gadā ieviesta nacionālā valūta lats. Valsts funkciju finansēšanai tika izveidota moderna nodokļu sistēma.
Latvijas reindustrializācija balstījās pamatā uz aprīkojumu un tehnoloģijām, kas tika iepirktas rietumos. Pasaules slavu iemantoja valsts elektrotehniskā fabrika, kas ražoja plašu preču klāstu, sākot no telefoniem un radiouztvērējiem un beidzot ar automobiļiem un pat lidmašīnām. Attīstījās arī autobūve. 1936. Gadā uz bijušās rūpnīcas Fenix bāzes tika izveidota akcijas sabiedrība Vairogs, kur noslēdz līgumu par kompānijas Ford automobiļu ražošanu. Tika attīstīta enerģētika, papildus jau esošajām elektrostacijām 1936. Gadā tika uzsākta Ķeguma Heses būvniecība. Tika attīstīta arī būvmateriāla ražošana, vieglā rūpniecība un citas nozares. Tomēr svarīgākā tautsaimniecības nozare bija lauksaimniecība un pārtikas ražošana. Īpaši nozīmīgu lomu lauksaimniecībā spēlēja sviestu un bekonu ražošana, kas kopā ar koksni veidoja trīs vadošās Latvijas eksporta pozīcijas. Tika izveidot arī daudz pārtikas pārstrādes uzņēmumi, tā skaitā Laima, Alderis, nu jau slēgtās Latvijas cukurfabrikas un citi. Jāatzīmē, ka starpkara posmā ekonomikas politika bija krietni protekcionistiskāka. Šāda politika bija raksturīga daudzām valstīm, ne tikai Latvijai. Arī citas valsts izmantoja tādus instrumentus kā kontingēšanu un ievadmuitu, lai sargātu iekšējo tirgu un mazinātu konkurenci iekšējā ražojuma, vietējā ražojuma precēm. Tomēr kopumā tam bija negatīva ietekme gan uz lauksaimniecības, gan rūpniecības sektoru konkurētspēju. 30. Gados Latvijā bija ievērojams tirdzniecības bilances deficīts. 1936. Gadā tika veikta lata devalvācija, kā arī tika atcelts zelta standarts. Tas deva papildus stimulu eksportam, bet kā tas parasti notiek, tas sadārdzināja importu un cēla ražotāju izmaksas. Laika posmā pēc 1934. Gada notika samērā strauši pagrieziens uz valsts kontrolētu ekonomiku jeb valsts kapitālismu. Virkni uzņēmumi tika nacionalizēti. Daudz lielie uzņēmumi, kaut arī skaitījās privāti, piederēja kapitāla sabiedrībām, aiz kurām slēpās valsts budžeta līdzekļi. Arī kapitāla sabiedrība pārvaldība bija politiski kontrolēta. Tomēr šāda tendence bija ne tikai Latvijai, bet valsts kapitālisma pieaugumu otrā pasaules kara priekšvakarā piedzīvoja arī citas valsts, tai skaitā mūsu kaimiņu valstis. Ekonomikas pārvaldībai tika izveidota kameras sistēma, kuru kameras pildīja nozares sava veida aizbildņa lomu. Tika izveidota tirdzniecības un rūpniecības kamera, lauksaimniecības un amatniecības kamera un darba kamera, kā arī valsts saimnieciskā padome, kur veidoja augstāk minēto kameru pārstāvi. Īstenotās reformas un investīcijas ražošanā un infrastruktūrā nodrošināja dinamisku ekonomisko izaugsmi. Laika posmā starp 1920. Un 38. Gadu vidējie ekonomikas izaugsmas tempi Latvijā bija 4-5% gadā. Šādi izaugsmas tempi 18 gadu laikā ļāva dubultot IKP uz vienu iedzīvotāju un iekļūt 10 turīgāko Eiropas valstu sarakstā. Šajā laikā Latvija spēja apsteigt gan Igauniju, gan Lietuvu. 1938. Gadā Latvijas IKP uz iedzīvotāju bija vairāk nekā divas reizes augstāks kā Portugālē un Spānijā un gandrīz divas reizes augstāks kā Polijā. Runājot par Latvijas neatkarības periodu, ir svarīgi apzināties, ka tas tika deva ieguldījumu ne tikai mūsdienu Latvijas ekonomikas struktūras veidošanā, bet lielā mērā bija noteicoši arī mūsu nacionālās pašapziņas veidošanā. Tas bija laiks, kad pirmo reizi latviešu nācijas pastāvēšanas vēsturē latvieši paši noteica savus attīstības prioritātes. Tas bija laiks, kad mēs pirmo reizi apjautām, ka latvieši ir spējīgi vadīt savu valsti un gūt panākumus globālā mērogā. Diemžēl Latvijas valsts attīstību pārtrauc otrais pasaules karš un padomju okupācija. Padomju okupācijas gada bija plānveida jeb komanda ekonomikas laiki, kas deva smagu triecienu Latvijas ekonomikai. Mērtiecīga tirgus ekonomikas iznīcināšana to nomainot ar plānveida ekonomiku, kas balstījās uz socialistisko kopīpašumu, atmeta Latvijas tāpat kā visas bijušās PSRS tautsaimniecību daudzus gadu desmitus atpakaļ. Ne velti padomju laikā, kā atskaites punkts padomju ekonomikas sasniegumiem, vēl pat 80. Gados tika izmantots 1913. Gads. Tomēr arī padomju laikā Latvijā turpināja attīstīties infrastruktūra un rūpniecība,
un atkal tas notika lielā mērā pateicoties tiem pašiem faktoriem, kur dēļ aizsākās pirmā industrializācija vēl 19. Gadsimta vidū. Sabrūkot Padomju Savienībai, atjaunotā Latvijas valsts stāvēja izvēles priekšā. Šodien mūsu izvēle šķiet pašsaprotama un loģiska, īpaši skatoties, kas notiek Ukrainā, Moldovā un citās bijušajās Padomju Republikās. Tomēr pēc neatkarības atjaunošanas izvēle par labu orientāciju uz rietumiem nebūtu nebija tik pašsaprotama, kā tas liekas šodien. Latvija bija ekonomiski un fiziski integrēta postpadomju telpā. Piemēram, Baltijas valstu elektrotīkli pēc loka principi vēl šodien ir savienoti ar Ziemeļrietumu Krievijas un Baltkrievijas elektrotīkliem un sinhronizācija ar Eiropas Savienības elektroapgādes tīkliem vēl joprojām ir tikai apspriešanas stadijā. Latvijas dzelzceļām un ostām joprojām dominējušais ir rietuma austrumu virziens. Tāpēc pašreiz lielākā infrastruktūras projekta Rail Baltica izbūvēja ir gan ģeopolitiski, gan ekonomiski strateģiska nozīme. Maģistrālais gāzes vads no Krievijas uz Inčukalnu pazemes gāzes krātuvi joprojām ir galvenais dabas gāzes piegādes ceļš. Kaut arī Klaipēdas sastrādinātā gāzes termināla nodošana eksploatācijā kopš 2015. Gada paver jaunas gāzes piegādes iespējas. Latvijas pārtikas ražotājiem Krievija un citas bijušās PSRS valsts joprojām ir galvenais noietu tirgus. Tomēr argumenti par labu integrāciju Eiropas Savienībā bija spēcīgāki. Pirmkārt, orientācija uz rietumu demokrātisko pasauli bija strateģiska ģeopolitiskā izvēle. Otrkārt, virzība uz Eiropas Savienību bija kā orientieris ekonomikas transformācijā un reformu īstenošanā. Latvijas uzņēmējiem tā pavēra pieeja 500 miljonu iedzīvotāju lielajam Eiropas Savienības iekšējam tirgumam. Jau pirms iestāšanas periodā Latvijai bija pieejams būtisks Eiropas Savienības atbalsts ekonomikas modernizācijai un infrastruktūras sakārtošanai. Pēc neatkarības atjaunošanas Latvija praktiski nekavējoties uzņēma kursu uz iekļaušanu pakalpojumu ekonomiskajā apritē. Tas nozīmēja tirzniecības atvēršanu sākotnēji vispārējās vienošanās par tarifiem un tirzniecību jeb GATT ietvaros un vēlāk Pasaules tirzniecības organizācijas ietvaros. 1990. Gadā Latvija pievienojās Pasaules tirdzniecības organizācijai. Tas bija viens no pirmajiem atjaunotās Latvijas panākumiem starptautiskās ekonomiskās integrācijas jomā nostiprināt ārējās tirdzniecības institucionālo pamatu. Jau pirmā atjaunotās Latvijas Republikas valdība nosprauda skaidru kursu uz integrāciju Eiropas un transatlantiskajās struktūrās. 1993. Gadā ar Eiropas Savienību tika noslēgts tirdzniecības un sadarbības līgums, kas nākamajā gadā pārtapa brīvās tirdzniecības līgumā un pēc tam asociācijas līgumā. 1995. Gadā Latvija oficiāli iesniedz pieteikumu uzņemšanā Eiropas Savienībā un 2004. Gada maijā pievienojās Eiropas Savienībai. Tā paša 2004. Gada martā Latvija pievienojās arī NATO. 90. Gadu sākumā, sabrūkot Padomju Savienībai, Latvija piedzīvoja dziļu ekonomisko krīzi. IKP kritumu uz pusi, bezdarba pieaugumu, strauju inflāciju un iedzīvotāju reālo ienākumu samazināšanos. Reizēm šo laiku mēdz raksturot kā periodu, kad socialistiskās ekonomikas vairs nebija, bet tirgus ekonomikas vēl nebija. Tāpēc bija svarīgi nekavējoties īstenot fundamentālas reformas, lai radītu tirgus ekonomikas pamatus Latvijā. Kā viena no svarīgākajām ir jāmin naudas reforma, kur visās trijās Baltijas valstīs notika ar kopēju mērķi, neatgriezeniski izrauties no bijušās Savienības ekonomiskās un monetārās sistēmas. Tāpat minams arī cenu un ārējās tirdzniecības liberalizācija. Cenas nosaka tirgus, bez šī principa tirgus ekonomika nevar pastāvēt. Lielākā daļa cenu tika liberalizētas jau uz 92. Gada beigām, saglabājot cenu kontroli tikai tādām precēm un pakalpojumiem, kuras sniedz monopolu uzņēmumi un kur nevarēja nodrošināt efektīvu brīvā tirgus mehānismu darbību, piemēram, elektroenerģija un gāze, komunālie pakalpojumi un pasta piegādes. Visbeidzot, privatizācija bija viena no juridiski sarežģītākajām, sociāli jūtīgākajām un ētiski delikātākajām reformām. Tomēr bija absolūti nepieciešama pārējai uz funkcionējošu tirgus ekonomiku.
Īstenotās reformas ielika pamatu tirgus ekonomikas attīstībai un nodrošināja vēlāko sekmīgo integrāciju Eiropas Savienībā. Protams, būtiska nozīme bija arī veselai virknei reformu, kas bija jāveic Eiropas Savienības normatīvās bāzes jeb acquis communautaire pārņemšanai dažādos tautsaimniecības sektoros. Pagājušā gadsimta 90. Gados Latvijas ekonomiskā izaugsme bija nevienmērīga. Pēc ekonomikas pārstruktūrēšanas straujas izaugsmes gadi mijās ar ekonomiski neveiksmīgiem gadiem. Izaugsmes temps ievērojami nobremzēja gan 95. Gada banku krīze, gan 98. Gada Krievijas krīze. 21. Gadsimta sākumā Latvijas ekonomika iegāja straujākas izaugsmes fāzē. Laika posmā no 2000. Līdz 2004. Gadam vidējā IKP izaugsme bija 7,1%, savukārt no 2005. Līdz 2007. Gadam vidējā izaugsme sasniedz jau 10,8%. Tomēr straujā ekonomiskā izaugsme nebija ilgspējīga, jo balstījās nevis uz stingriem pamatiem, bet gan uz ekonomiskās konjunktūras rezultātā viegli pieejamiem finanšu līdzekļiem. Pirms pārējām pie reformām, kas tika veikts pārvarot 2008.–2010. Gada krīzi, ir vērts ieskatīties šīs krīzes veidošanās apstākļos. Globālās krīzes cēloņi ir zināmi un vispusīgi analizēti. 20. Gadsimta 90. Gada vidū pasaulē sākās lielās mērenības periods, kam bija raksturīga stabila ekonomiskā izaugsme, zemes inflācijas līmenis un zemes procentu likmes. Ķīna un daudzas naftas eksportētāju valsts izveidoja nozīmīgus tekošā konta pārpalikumus, ko ieguldīja ASV valsts parādu vērtspapīros un citos zema riska līmeņa aktīvos. Tas samazinājis šo vērtspapīru atdevi un rosināja investors meklēt citus ieguldījumu veidus ar augstāku ienesīgumu, bet attiecīgi augstāku risku līmeni. Amerikas Savienotajās valstīs strauji attīstījās kreditēšanas bums. Personiskie uzkrājumi ASV, kas 90. Gadā veidoja 7% no pieejamiem ienākumiem, 2005.–2006. Gadā nokritās zem nulles. Patēriņu un hipotekāro kredītu, tai skaitā zema nogošinājuma hipotekāro kredīta apjomi strauji auga. Vienlaikus tika veikta finanšu sektoru deregulācija. Tas bija viens no faktoriem, kas turpmāko gadu laikā veicināja finanšu burbuļu veidošanos. 1999. Gadā ASV tika atcelts Glass-Steagall likums, kas aizliedza savienot klasiskās komercbanku funkcijas un investīciju banku funkcijas zem viena jumta. Likuma atcelšanas rezultātā bankas, meklējot augstāku ienesīgumu, sāk ieguldīt banku noguldītāju naudu jaunos, inovatīvos, atvasinātajos finanšu instrumentos, kuri riski toreik vēl nebija pienācīgi novērtēti. Zem nodrošinājumu hipotekāro kredītu un atvasināto finanšu instrumentu tirgus sabrukums izraisīja likviditātes krīzi un kredīta resursu trūkumu. Lehman Brothers bankas kraks kļuva par savu veidu patiesības mirkli, kas pielika punktu ielgušajām dzīrēm starptautiskajos finanšu un kapitāla tirgos. Ja atskatāmies uz Latvijas ekonomiku šajā periodā, tad iestāšanās Eiropas Savienībā kļuva par spēcīgu stimulu Latvijas tautsaimniecības attīstībai. Tomēr dinamiskā izaugsme ārti pārvērsās burbulīka splīsa. Kas tad izraisīja šo ekonomikas pārkaršanu un sekojošo finanšu un ekonomikas krīzi Latvijā? No vienas puses finanšu plūsma atvēršanās lētu ārvalstu banku kredītu formā, uz Eiropas Savienības fondiem balstīts budžeta izdevuma pieaugums un strauju reālo algu izaugsme radīja pieprasījumu pieaugumu un karsēja Latvijas ekonomiku. 2005.–2007. Gados Latvijas ekonomikas izaugsme pārsniedz 10% robežu. No otras puses, pievienošanās Eiropas Savienībai un cerības uz strauju IKP uz iedzīvotāju konverģenci pret Eiropas Savienības vidējo līmeni radīja optimistisku gaisotni un pat zinām eiforiju gan Latvijas iedzīvotājos, gan valdošajās aprindās, gan ārvalstu investoru un kreditoru starpā. Līdz ar krīzes sākumu globālo finanšu plūsmu izsīkšana nekavējoties skār arī Latviju.
Latvijas bankas zaudēja pieeju finansējumam no ārpuses un īstenojās smagās piezemēšanās scenārijas, par kuru Latvijas valdība jau vairāk gadu gadumā brīdināja gan Eiropas Savienība, gan Starptautiskais valūtas fonds. Tomēr krīzes reti, kad izraisa viens faktors. Arī Latvijas gadījumā ekonomikas pārkaršana un tā sekojošo smago piezemēšanos veicināja virkni gan ārēji, gan iekšēju faktoru. Krīze smagi ietekmēja daudzas Eiropas valstis. Pārkaršajām ekonomikām atdziestot, plīsa nekustamā īpašuma burbuļa un sabruka daudzu banku kapitālu bāzi. Nodokļu maksātājiem bija jāmaksā par nepieredzētu apjomu banku glābšanas pasākumiem, kuriem sekoja valsts parāda krīze. Finansējuma nepieejamība radīja grūtības daudziem uzņēmumiem un privātpersonām. Krīze pārmetās uz reālo ekonomiku un strauji palielinājās bezdarbs, jo īpaši gados jaunu cilvēku vidū. Kā pirmā krīze skāra vairākas centrālās un austruma Eiropas valstis, vissmagāk Ungārija, Rumānija un Latvija, kurām bija jāmeklē aizņemšanās iespējas no Starptautiskā valūtas fonda un Eiropas partneriem. Šīm valstīm bija vairākas kopējas raksturojušas iezīmes, kas radīja šo krīzi, pārmērīgs tekošā konta deficīts, liels ārējais parāds, milzīgs kredīta izaugsmas temps, bieži vien ārvalstu valūtās, straujuši nekustamā īpašuma cenu kāpums un pieaugoša inflācija. Protams, krīze visas centrālās un austruma Eiropas valsts neskāra vienlīdz smagi. Čehija, Polija, Slovākija un Slovēnija globālās ekonomikas satricinājumu laiku pārdzīvoja samērā mierīgi. Krīze vismagāk skāra tieši tās valsts, kuras ekonomiskā bumba laikos bija izveidojusies vislielākā makroekonomiskā un fiskālā nesabalansētība. Latvijas straujā ekonomiskā izaugsme pirmajos gados pēc pievienošanās Eiropas Savienībai gāja roku rokā ar makroekonomiskās un fiskālās nesabalansētības veidošanos. Protams, Latvija nebija vienīgā valsts, kur veidojās šāda nesabalansētība, tomēr Latvija kā maza atvērta ekonomika ar nopietnām nesabalansētības problēmām bija starp pirmajām, kura cieta 2008.–2010. Gada globālās ekonomiskās un finanšu krīzes laikā. Latvija ar Lehman Brothers krahu saistītā globālo finanšu plūsmu pārtrūkšanu skārta gandrīz momentāli. Vienā mirklī tika zaudēta pieeja finansējuma no ārpuses, kas kļuva par katalizatoru sekojošai smagai finanšu un ekonomiskai krīzei. Tomēr cēloņi, kāpēc globālā krīze Latvijas skāra tik smagi, meklējam vairākos savstarpēji papildinošos apstākļos. Pie tādiem var minēt jau pieminēto straujo ārējo finanšu plūsmu izsūkumu un attiecīgi Pareks bankas krahu, kas Latvijai briestošajai ekonomikas krīzei pievienoja arī finanšu krīzes dimensiju. Latvijā, īpaši pēc pievienošanās Eiropas Savienībai, Ziemeļvalstu bankas īstenoja agresīvu kreditēšanas politiku, kur laika gaitā uzņemoties augstus riskus, ko attaisnoja daudz augstāka peļņas norma nekā tradicionālajos Rietumu Eiropas tirgos. Laika posmā starp 2004. Un 2007. Gadu kopīgais kredīta apjoms ekonomikā pieauga 4 reizes. Līdzsakas straujam IKP pieaugumam, kāpa inflācija, auga pieaugums ievērojam apsteidz produktivitātes kāpumu, strauji auga tekošā konta deficīts, valsts ekonomika zaudēja konkurētspēju. Liberāla nodokļa politika nekustamā īpašuma jomā veicināja nekustamā īpašuma burbuļu veidošanos, kas šajos gados nomināli kļuva par vienu no galvenajiem ekonomikas izaugsmas dzinējspēkiem. Ekonomisko nesabalansētību vēl vairāk pastiprināja pirmskrīzes nepārdomātā makroekonomiskā un fiskālā politika. Pirms iestāšanās Eiropas Savienībā valdība īstenoja stingru fiskālo politiku, ierobežojot budžeta deficītu, pārskatot ministriju tēriņus un virzoties uz sabalansētu budžetu 2005. Gadā. Pēc valdības maiņas 2004. Gada martā, taupības režīms jaunajām valdībām kļuva par savdabīgu bubuli, kam tika pretstatīta dāsnuma politika. Par spīti straujām pat divciparu IKP pieaugumam valsts budžetā jau projām saglabājās deficīts. Kaut arī nomināli tas bija neliels, valsts budžeta struktūrālā bilance, kas ņem vērā ekonomiskā cikla ietekmi, strauji pasliktinājās. Fiskālās disciplīnas apsvērumi tā laika valdībai likās otršķirīgi.
Iedzīvojot tā saucamo smago vai cieto piezemēšanos, Latvijas ekonomika zaudēja aptuveni piektdaļu no sava apjoma un bezdarba līmenis pārsniedz 20%. Reforma, kas tika veikts krīzes pārvarēšanai mērķi, bija atjaunot normālu ekonomikas funkcionēšanu, likvidēt fiskālo un makroekonomisko nesabalansētību, atgriezt Latvijas starptautiskajos finanšu tirgos. Tādēļ krīzes laikā tika noteikts sekojošas prioritātes. Valsts finanšu stabilitātes nodrošināšana, tai skaitā starptautiskā aizdevuma programmas noteikto fiskālās konsolidācijas pasākumu īstenošana. Struktūrālās reformas valsts konkurētspējas paaugstināšanai un uzņēmē darbības vidas uzlabošanai. Ekonomikas stimulēšanas pasākumi, tai skaitā efektīvi izmantojot Eiropas Savienības fondu līdzekļus un papildus sociālā drošības tīkla izveide krīzes sociālo seku pārvarēšanai. Lielākā daļa fiskālās konsolidācijas pasākuma tika īstenot jau krīzes sākuma posmā, jo īpaši 2009. Gadā. Protams, tie bija ļoti smagi pasākumi. Tomēr tie palīdzēja ātri atgūt finanšu tirgu uzticību un atgriezties pie izaugsmes. Jau 2010. Gada otrā pusē Latvijas ekonomika atgriezās pie izaugsmes gada griezumā. Būtiska krīzes mācība ir, ka finansiālā stabilitāte ir ekonomiskās izaugsmes priekšnoteikums. Ja nav finansiālās stabilitātes, valstī ir problēmas ar piekļuvu finanšu tirgiem un attiecīgu budžetu finansēšanu, kapitāls pamet valsti, bankas neaizdod līdzekļu tautsaimniecībai, uzņēmumi neinvestē, patērētāji netērē un ekonomiskā krīze turpina padziļināties. Varam salīdzināt šo pieredzi ar citām krīzes skartām valstīm, piemēram Grieķiju, kur centās atlikt fiskālo konsolidāciju, argumentējot, ka tas vēl vairāk bremzēs ekonomiku. Šāda pieeja tomēr nebija efektīva. Tā neļāva atjaunot finanšu stabilitāti, paaudzināja recesiju un tikai sāsināja problēmas. Mācība ir nepārprotama, finansiālā stabilitātes atgūšana palīdzēja atjaunot ekonomisko izaugsmi. Lai uzlabotu valsts pārvaldes efektivitāti un atjaunotu tautsaimniecības konkurētspēju, krīzes laikā tika īstenot veselu virkni struktūrālo reformu. Bieži tiek jautāts, kas tad īsti ir struktūrālās reformas? Nav vienas definīcijas, taču būtībā tās ir reformas, kas veicina konkurētspēju un ekonomisko izaugsmi, kā arī uzlabo valsts sniegto pakalpojumu kvalitāti, vienlaikus ilgtermiņā samazinot ar šo pakalpojumu sniegšanu saistītos budžeta izdevumus. Taču struktūrālajām reformām var būt arī ļoti nozīmīga īstermiņa ietekme uz attīstību starptautisko tirgu uzticēšanās ziņā. Iezīmējuši dažas no būtiskākajām struktūrālajām reformām. Publiskajā sektorā pie redzamākajām struktūrālajām reformām pieskaitāmas reformas veselības aprūpē un izglītības sistēmā. Saskaņā jau iepriekš izstrādāto, bet tā arī neieviesto veselības sektoru masterplānu tika optimizēts slimnīcas tīkls. Vienlaikus, lai uzlabotu valsts iedzīvotāju piekļuvi moderniem veselības aprūpes pakalpojumiem, tika izveidots dienas stacionāru tīkls un vienots neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Izglītības jomā Latvijai bija raksturīgi ļoti zema skolotāju skaita attiecība. Lai veicinātu pašvaldību efektīvu rīcību, plānojot skolu tīklu, tika ieviests princips naudas seko skolēnam. Šāds solis palīdzēja optimizēt skolu tīklu, vienlaikus palielinot skolēnu skolotāju skaita proporciju. Vienlaikus pašvaldībām tika sniegts atbalsts skolēnu autobusu iegaidēji, lai nodrošinātu skolēnu ērtu piekļūšanu uz skolām. Paralēli tika īstenotas izglītības profesionālā izglītībā, uzlabojot tās pievilcību un tuvinotas profesionālo skolu programmas reālajām tautsaimniecības vajadzībām. Attiecībā uz tautsaimniecību tika veikta virkni pasākumu uzņēmēja darbības vidas uzlabošanai. Tika īstenot pasākumu, kas vērst uz administratīvās logas samazināšanu komersantiem, it īpaši uz mazajiem vidējiem uzņēmumiem. Tik vienkāršot nodokļu administrēšanas, nekustamā īpašuma reģistrēšanas un citi procesi. Krīzes laikā īpaši sāsinājās problēmas maksātnespējas jomā. Lai uzlabotu uzņēmumu un fizisko personu maksātnespējas procesu, tika sagatavot grozījumu maksātnespējas likumā. Vēl viena svarīga reforma, kas balstījās krīzes mācībās, bija fiskālās disciplīnas likuma pieņemšana.
Tā mērķis bija nepieļaut atkārtot fiskālās nesabalansētības veidošanos nākotnē. Būtiska nozīme šajā sarežģītajā periodā bija sociālajam dialogam un dialogam ar nevalstisko sektoru. Lai kopīgi lemt par krīzes pārvarēšanas pasākumiem, tika izveidota reformu vadības grupa, kurā bez valdības piedalījās Latvijas darbdevēju konfederācijas, Latvijas brīvo arodbiedrību savienības, Latvijas pašvaldības savienības un Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras vadība. Krīzes gados grupai bija būtiska loma, izvērtējot iespējamos krīzes pārvarēšanas pasākumus un sabalansējot dažādu pušu intereses. Kaut arī grupas darbā nevienmēr valdīja vienprātība, tomēr būtiski, ka krīzes risinājumi tika meklēti un bieži arī atrasti pie sarunu galda. Sociālo un sadarbības partneri pragmatiskajam un konstruktīvam darbam šajā grupā bija būtiska nozīme krīzes pārvarēšanā. Ekonomiskā krīze vismagāk skāra neaizsargātākās sociālās grupas. Strauji pieauga bezdarbs un trūcīgo personu skaits. Krīzes sociālo seku pārvarēšanai tika veidots papildus sociālās drošības tīkls. Tas ietvēra virkni pasākumu, tostarp bezdarbnieku pabalstu izmaksas pagarinājumu, garantētā minimālā ienākuma līmeņa pabalstu palielinājumu, atvieglot veselības aprūpes pakalpojumu un medikamentu pieejamību maznodrošinātajām personām un cits pasākums. Iespējams nozīmīgākais pasākums bija plaša algotu pagaidu darba programma, kurā iesaistījās krietni vairāk nekā 100 tūkstoši iedzīvotāji. Krīzes pārvarēšanā liela loma bija Eiropas Savienības fondiem. Tie bija reālākais pieejamais instruments ekonomikas stimulēšanai. Tādēļ jau 2009. Gadā Eiropas Savienības fonda apgūs apjoms tika palielināts 3 reizes, salīdzinot ar iepriekšējo gadu. ES fonda finansējums tika koncentrēts uz eksporta spējīgām nozarēm un tautsaimniecībai būtiskiem infrastruktūras projektiem. Eksportējošo uzņēmumu atbalstam tika izveidota eksporta kredīta garantija sistēma, kā arī atbalstītas ārējā marketinga aktivitātes. Ar ES fonda atbalstu tika vairāk kārt palielināta mājokļu siltināšanas programma, kas stimulē ekonomiku īstermiņā un ļauj ietaupīt līdzekļus ilgtermiņā. Ar Eiropas sociālā fonda atbalstu tika izveidot programmas krīzes sociālo seku pārvarēšanai, piemēram, lielākus līdzekļus novirzot bezdarba problēmu risināšanu. Viens no būtiskākajiem problēmu jautājumiem, jo īpaši krīzes sākumā, bija saistīts ar lata stabilitāti. Eksperti daudzviet pasaulē uzskaitīja, ka jautājums bija nevis vai, bet gan kad Latvijai būtu jādevalvē lats. Pret latu notika spekulatīvi uzbrukumi. Bija spēcīgs spiediens arī no vairākām pusēm, tostarp no Starptautiskā valūtas fonda. Tomēr Eiropas partneri atbalstīja Latvijas apņemšanos nodrošināt latu stabilitāti. Tik mazai un atvērtai valstī kā Latvija, iegūmi no devalvācijas nebūtu liela kaut vai tāpēc, ka konkurētspējas iegūmus strauji noēst inflācija. Turklāt devalvācija neatrisināt Latvijas tautsaimniecībā pastāvošās strukturālās problēmas. Tādēļ tika izlemts saglabāt lata stabilitāti un īstenot nepieciešamās strukturālās reformas. Pievienošanās Eirozonai, kā mērķi nosakot 2014. Gadu, kļuva par krīzes pārvarēšanas stratēģijas vadmotīvu. Jebkurā gadījumā aizdevuma programmas nostraustie mērķi lielā mērā atbilda arī Maastrichtas kritēriju prasībām. No tā gūstamā mācība, neatkarīgi no tā ir krīze vai nav, lai valsts virzītos uz priekšu, ir jānosaka skaidri un ambiciozi mērķi un jāstrādā, lai tos sasniegtu. Atgriežoties pie plašāka Eiropas kontekstu, jau minēja krīzi Austrumeiropā, kur Ungārija, Rumānija un Latvija bija spiestas lūgt aizdevumus no Starptautiskā valūtas fonda un Eiropas Savienības. Bulgārija, Igaunija un Lietuva spēja pārvarēt krīzi bez ārējas palīdzības tikai ar stingru pretkrīzes politiku. Savukārt, kā jau minēja, Čehija, Polija, Slovākija un Slovēnija nepiedzīvoja būtisku tautsaimniecības pārkaršanu, jo to ekonomiskā politika bija piesardzīgāka un konservatīvāka. Turklāt Slovēnija un Slovākija pievienojas Eirozonai attiecīgi 2007. Un 2009. Gadā. 2010. Gadā sākās Eirozonas krīze. Sākumā Grieķija, vēlāk arī Īrija, Portugāla un Kipra bija spiestas lūgt aizdevumus no Starptautiskā valūtas fonda un Eiropas Savienība.
Šīm valstīm bija raksturīgs augsts valsts parāda līmenis un problēmas ar budžeta finansēšanu. Īrijas un Kipras gadījumā bija arī izteikts problēmas banku sektorā. Sarežģīta situācija bija arī Itālijā un Spānijā. Lai arī krīze dažādās valstīs tika pārvarēta dažādos veidos, galvenie tās pārvarēšanas instrumenti bija, visās valstīs bija fiskālās konsolidācijas un struktūrālo reformu kombinācija. Daudzos gadījumos tika veikta arī nopietnu banku sektora restruktūrizācija. Krīze izgaismoja problēmas ne tikai atsevišķās valstīs, bet arī Eiropas Savienības ekonomiskajā pārvaldībā. Kā arī Eiropas Savienības, bet jo īpaši Eirozonas valstu ciešo savstarpējo ekonomisko atkarību. Kļūst skaidrs, ka ir nepieciešams nopietni pārskatīt Eiropas Savienības ekonomiskās pārvaldības sistēmu. Vispirms, balstoties uz krīzes pieredzi, kļuva acīm redzams, ka Eiropas Savienībai un jo īpaši Eirozonai ir nepieciešams ieviest ārkārtas atbalsta mehānismu, lai palīdzētu valstīm, kas sastopās ar nopietnām ekonomiskām problēmām. Krīzes pārvarēšanai centrālās un austrumeiropas valstīs, kā arī Grieķijai sākumā, tika sagatavoti īpaši ad hoc risinājumi. Vēlāk tika radīts pagaidu Eiropas finanšu stabilitātes instruments, kas nodrošināja palīdzību Īrijai, Portugālei un Grieķijai. Un visbeidzot, 2012. Gadā tika izveidots pastāvīgs Eiropas stabilitātes mehānisms ar mēķi nodrošināt finanšu palīdzību grūtībās nonākušām Eirozonas valstīm. Otrkārt, bija nepieciešams novērst atkārtot fiskālās un ekonomiskās nesabalansētības veidošanas pēc krīzes. Tika stiprināta Eiropas Savienības fiskālās un makroekonomiskās pārvaldības sistēmas, lai panāktu, ka valstu īstenotā politika nodrošina ilgspējīgu ekonomisko izaugsmi un finanšu stabilitāti. Attiecīgi tika pārskatīta Eiropas Savienības fiskālās un makroekonomiskās pārvaldības normatīvā bāze. Tika pieņemt vairāki normatīvo aktu kopumi ar mērķi stiprināt stabilitātes uz izaugsmes paktu, kas pazīstama nosaukumu 6-paka 2011. Gadā un 2-paka 2013. Gadā, kā arī līgums par stabilitātu, koordināciju un pārvaldību ekonomiskajā un monetārā savienībā, kurš ietver fiskālās disciplīnas līgumu 2012. Gadā. Šo līgumu ir parakstījuši gandrīz visas Eiropas Savienības dalību valsts, izņemot apvienoto karalisti Čehiju un Horvātiju. Sešpaka pastiprināja prasības stabilitātes un izaugsmes pakta ievērošanai, kā arī ieviesa jaunu uzraudzības instrumentu makroekonomiskās nesabalansētības novēršanas procedūru. Divpaka noteica, ka Eirozonas dalību valstīm ik gadu līdz oktobra vidum ir jāprezentē savi nākamā gada budžeta projekti. Tas nodrošina valstu fiskālās politikas saulaicīgu apspriešanu un iespēju veikt korekcijas atbilstoši Eiropas komisijas atzinumiem vēl pirms budžeta pieņemšanas. Iepriekšējais Eiropas Savienības fiskālās uzraudzības mehānisms bija vērsts galvenokārt uz rupju politikas kļūdu labošanu. Jaunā pieeja noteica sistematiskāku uzraudzību un preventīvāku pieeju fiskālajai politikai un makroekonomiskajai nestabilitātei. Fiskālās politikas jomā mērķis ir nodrošināt sabalansētu budžetu ekonomiskā cikla ietvaros. Lai to sasniegtu, katrai Eiropas Savienības dalību valstī ir struktūrālā izteiksmē, tas ir ņemot vērā ekonomikas cikla ietekmi, noteikts vidēji termiņu budžeta bilances mērķis. Lai šos noteikumus īstenotu, tika ieviests Eiropas semestris, ikgadējs Eiropas Savienības valstu fiskālās un makroekonomiskās politikas koordinācijas un uzraudzības cikls. Šī integrētā sistēma nosaka Eiropas Savienības dalību valstīm kopīgas ekonomiskās prioritātes, skaidrākus noteikumus un stingrāku uzraudzību. Problēmu gadījumā jaunā sistēma nodrošina iespēju saulaicīgi reaģēt. 2015. Gadā Eiropas semestra procedūra tika pārskatīta, atvēlot vairāk laika dialogam un sniedzot plašākas iesaistīšanās iespējas dalību valstīm un Eiropas parlamentam, kā arī sociālajiem partneriem un citām ieinteresētām pusēm. Nozīmīgs faktors, kas krīzes laikā mazināja finanšu tirgu uzticēšanos Eirozonas valstīm, bija fakts, ka Eiropas centrālā banka nepildīja klasiska pēdējās instances aizdevēja funkcijas.
Tas lielā mērā tika atrisināts 2012. Gadā ieviešot tiešos monetāros darījumus, jeb outright monetary transactions. Tā bija Eiropas centrālās bankas apņemšanās vajadzības gadījumā iegādāties eirozonas valstu vērtspapīrus otrreizējos tirgos neierobežotā daudzumā. Kad Eiropas centrālās bankas prezidents Mario Draghi teica savu slaveno par katru cenu, whatever it takes, viņš runāja tieši par šo apņemšanos. Un, lai arī tiešie monetārie darījumi līdz šim praksē nav izmantoti, pats to pastāvēšanas fakts strauji mazināja finansiālo nestabilitāti. Pēdējā krīze sākās kā finanšu krīze. Tādēļ tika pārskatīta finanšas nozare reglamentējošā un uzraudzības sistēma. Eiropas Savienībā tika izveidots vienots noteikumu kopums visiem finanšas tirgus dalībniekiem. Tika pastiprināts uzraudzības prasības bankām, nosakot augstākas kapitāla un likviditātes prasības, uzlabot noguldītāju aizsardzību un grūtībās nonākušu banku pārvaldīšanas kārtību. Eirozonā darbojās Banku Savienība. Eiropas centrālās bankas vienotais uzraudzības mehānisms pilda centrālā banka uzraugu funkcijas un vienotā noregulējuma padome nepieciešamības gadījumā pārvalda grūtībās nonākušu banku noregulējumu. Valsts budžeta apmaksātu glābšanas pasākumu, jeb bail-out princips, tika aizstāts ar iekšējās rekapitalizācijas, jeb bail-in principu. Par bankas kļūdām pirmie maksā nevis nodokļu maksātāji, bet gan bankas akcionāri un kreditori. Ieviesto reformu stabilizējušā nozīme ir jau pārbaudīta praksē. Mēs to redzējām 2015. Gada Grieķijas krīzes laikā, kas pati par sevi bija ļoti nopietna. Daudz eksperti pat prognozēja Grieķijas izstāšanos no eirozonas jeb Grexit. Tomēr pārējās eirozonas valstis neizjūt nopietnu ietekmi uz savām ekonomikām. Eirozonas stabilitāte kopumā netika apšaubīta. Tā bija būtiska atšķirība no 2010.–11. Gada eirozonas krīzes, kad bija vērojams domino efekts. Problēmas vienā valstī radīja problēmas citviet un tā uz priekšu. Tādēļ var redzēt, ka pēc krīzes ieviestās izmaiņas ir padarījuši ekonomisko un monetāro savienību noturīgāku. Tomēr bija nepieciešama vēl dziļāka sistēmas pārveidošana. Ekonomiskās un monetārās savienības padziļināšanai ir būtiska nozīme ekonomikas noturīguma stiprināšanā un konverģences procesa atsākšanā eirozonā. Šīs diskusijas aizsākumu un meklējumu 2012. Gadā, kad tika publiskots četru prezidentu ziņojums ceļā uz patiesu ekonomisko un monetāro savienību un Eiropas komisijas plāns padziļināts un patiesas ekonomiskās un monetārās savienības izveidēja. 2014. Gada oktobrī notikušajā Eurosamitā tika uzsvērts fakts, ka ekonomisko politiku ciešākajai koordinācijai ir liela nozīme ekonomiskās un monetārās savienības sekmīgas funkcionēšanas nodrošināšanā. Tajā tika izteikts aicinājums attīstīt konkrētus mehānismus stingrākai ekonomisko politiku koordinācijai, konverģencei un solidaritātei. Un sagatavot nākamos soļus, kas veicam labākas ekonomiskās pārvaldības virzienā eirozonā. 2015. Gada 5 prezidenta ziņojums Eiropas ekonomiskās un monetārās savienības izveides pabeigšana noteica turpmāko virzību. Dažas 5 prezidentā ziņojumā ietvertās idejas jau ir īstenotas. Ir pārstrādāta Eiropas semestra procedūra, radīta neatkarīga Eiropas fiskālā padome, kā arī pieņemta rekomendācija dalību valstīm par produktivitātes padomju izveidi. 2017. Gada maijā Eiropas komisija nāca klajā ar pārdomu dokumentu par ekonomiskās un monetārās savienības padziļināšanu, iezīmējot darba virzienus līdz 2025. Gadam. Un 2017. Gada decembrī Eiropas komisija prezentēja jau konkrētu pasākumu paketi. Ekonomiskās un monetārās savienības padziļināšana tiek balstīta uz šādiem principiem. Pirmkārt, tā ir nevis pašmērķis, bet gan līdzeklis ekonomiskās izaugsmes un labklājības nodrošināšanai. Risku dalīšanai starp dalību valstīm un risku samazināšanai ir jāiet roku rokā. Ir jāsaglabā Eiropas Savienības vienotība, esot atvērtām valstīm ārpus eirozonas. Un ir jāstiprina demokrātiskā pārskatatbildība. Pamatojoties uz to, Eiropas komisija prezentēja šādus darba virzienus.
Pirmais atbalstīt struktūrālās reformas dalībvalstīs, tam strādājot pie noturīgākas tautsaimniecības izveides. Otrais – stiprināt Eiropas Savienības līmeņa krīžu pārvarēšanas mehānismus. Un trešais – atbalstīt konverģences procesus starp dalībvalstīm. Labākais veids, kā gatavoties nākotnes ekonomiskajiem satricinājumiem, ir veidot noturīgu tautsaimniecību. Tam ir nepieciešamas mērķtiecīgas struktūrālās reformas, un daudzas valsts jau ir paveikušas iespaidīgu darbu. Eiropas komisija nāca klajā ar priekšlikumiem par to, kā labāk atbalstīt šādas reformas. Pirmkārt, tiek ierosināts izveidot reformu īstenošanas instrumentu. Tas būtu balstīts uz daudzgadējām reformas saistībām, par kurām dalībvalstu valdības un Eiropas komisijas savstarpēji vienotos, nosakot skaidrus atskaites punktus. Tas būtu pieprasījumā balstīts mehānisms Eiropas semestra ietvaros, bet dalībvalsts ar pārmērīgu ekonomisko nesabalansētību būtu jo īpaši aicināts uzņemties šādas reformas saistības. Šī pieeja tiktu testēta vēl pirms 2020. Gada, piedāvājot dalību valstīm iespēju izmantot līdzekļus no Eiropas Savienības fondu izpildes rezerves. Tādēļ Eiropas komisija ierosināja attiecīgas grozījumus kopējo notiekumu regulā, lai šos fondus varētu īstenot arī struktūrālo reformu atbalstam. Otrkārt, lai stiprinātu jaunizveidoto struktūrālo reformu atbalstu dienas darbu, tiek ierosināts palielināt struktūrālo reformu atbalsta programmas budžetu. Dalībvalstu pieprasījums pēc tehniskā atbalsta struktūrālo reformu izstrādē un īstenošanai ir liels. Eiropas Savienības šī gada budžets spēja apmierināt tikai piekto daļu no iesniegtajiem vairāk nekā 20 valstu pieprasījumiem. Tādēļ ir iemesls šo atbalstu palielināt. Treškārt, Eiropas komisija piedāvā atbalstu valstīm, kas virzās uz eiro ieviešanu. Tas veicinās konverģences procesu un palīdzēs nodrošināt to, ka valstis ir tehniski gatavs pievienoties eirozonai. Īstermiņā to ir plānots īstenot struktūrālo reformu atbalstu programmas ietvaros. Un pēc 2020. Gada tiek piedāvāts izveidot speciālu konverģences instrumentu. Nostrupināt ekonomisko noturību ir svarīgi, tomēr nav iespējams pilnīgi izslēgt lielu ekonomisko satricinājumu iespējamību. Spēcīgam krīzes pārvarēšanas instrumentu klāstam ir būtiska nozīme krīzes ierobežošanā un negatīvo ilgtermiņa ekonomisko seku novēršanā. Lai sagatavotos iespējamajām krīzēm nākotnē, Eiropas komisija ir nākusi klajā ar vairākām iniciatīvām. Pirmkārt, izveidot eirozonas fiskālās stabilizēšanas funkciju. Lai stātos pretī lieliem asimetriskiem ekonomiskiem šokiem, stabilizēšanas funkcija nodrošinātu investīciju atbalstu. Laikā, kad ir spiedze valsts budžetā, investīcijas bieži vien tiek samazinātas pirmās. Tādējādi ierobežot valsts ekonomiskās attīstības potenciālu un sarežģījot turpmāko ekonomikas atlapšanu. Eiropas investīcija aizsardzības schēma ļautu saglabāt valsts investīciju līmeni. Atbalsta formas būtu aizdevumi uz izdevīgiem nosacījumiem un potenciāli ierobežotas dotācijas. Šī gada maijā Eiropas komisija nāks klajā jau ar konkrētiem normatīvo aktu priekšlikumiem šajās jomās. Papildus elements makroekonomiskās stabilizēšanas nodrošināšanai varētu būt Eiropas Savienības fondu līdzfinansējuma vai priekšfinansējuma pagaidu palielinājums. Tas ļautu krīzes skartajām valstīm saglabāt Eiropas Savienības līdzfinansēto investīciju līmeni, neraugoties uz ierobežotiem valsts budžeta līdzekļiem. Šādā veidā Eiropas Savienības fondu apgūšanu varētu padarīt precikliskāku. Otrkārt, Eiropas komisija ierosina izmantot Eiropas stabilitātes mehānismu pozitīvo pieredzi. Finansiāli atbalstot grūtībās nonākušās eirozonas valstis, ESM tām sniedz reformām un ekonomikas atlapšanai nepieciešamo fiskālo telpu. ESM pārveidošana par Eiropas monetāro fondu, paplašinot tā funkcijas, palīdzēs pārvarēt nākotnes krīzes efektīvāk un demokrātiski pārredzamāk. Eiropas monetārais fonds nodrošinātu arī atbalstu mehānismu vienotajam noregulējumu fondam. Tas stiprinātu uzticību banku sistēmai, faktiski samazinot noregulējumu fonda izmantošanas varbūtību. Vidējā termiņā atbalsts mehānisms būtu fiskāli neitrāls, jo visi vienotā noregulējuma fonda izmaksātie līdzekļi tiktu atgūti no banku sektora.
Banku savienības izveides pabeigšana un kapitāla tirgus savienības izveidošana palielinātu privāto risku dalīšanu. Un jo lielāka ir privāto risku dalīšana, jo mazāk būs nepieciešama publiskā sektora risku dalīšana dalību valstu starpā. Banku savienības izveides pabeigšana praktiski nozīmē, pirmkārt, Eiropas komisijas 2016. Gada novembra banku pakotnes priekšlikuma apstiprināšanu ar mērķi mazināt riskus banku sektorā un ieviest starptautiskās vienošanās banku regulējumu un uzraudzības jomā. Otrakārt, vienošanās par Banku Savienības trešo pīlāru Eiropas nodrošināšanas, Eiropas noguldījumu apdrošināšanas sistēmu un atbalsta mehānismu ieviešanu vienotajam noregulējuma fondam. Visbeidzot, ekonomiskās monetārās savienības padziļināšanas mērķis ir stiprināt demokrātisko pārskatāmbildību, stiprinot Eiropas parlamentu un nacionālo parlamentu lomu. Atsevišķas starptautību vienošanās, piemēram, līgums par stabilitāti, koordināciju un pārvaldību ekonomiskā monetārā savienībā būtu jāiestrādā Eiropas Savienības tiesiskajā regulējumā. Un visbeidzot, vidēja termiņa perspektīvā Eiropas komisija izvirzīja apspriešanai ideju par Eiropas ekonomikas un finanšu ministra amatu. Tomēr jāatgādina, ka EMS arhitektūras stiprināšana neaizstāja nepieciešamību pēc atbildīgas politikas valstu līmenī. Svarīgākie ilgspējīgi ekonomiku nosakošie faktori ir uz stabilitāti vērsta fiskālā un makroekonomiskā politika, funkcionējušie preču un darba tirgus, darbspēks ar atbilstīgām prasmēm, kapitāla pieejamība un atbalstoša uzņēmējdarbības vide. Lai nodrošinātu ilgspējīgu ekonomisko izaugsmi, Eiropas Savienība ir noteikusi trīs ekonomiskās politikas prioritātes – investīcijas, struktūrālās reformas un fiskālā atbildība. Pēdējo gadu laikā papildus uzsvars tiek likts uz iekļaujošas izaugsmas nodrošināšanu, mazinot ienākumu nevienlīdzību. Šīs prioritātes ir aktuāls arī Latvijai, un pats galvenais mēs redzam, ka šis politiku kopums strādā un ir efektīvs. Dalība Eiropas Savienībā Latvijai ir nodrošinājusi iespēju attīstīties ekonomiski un sociāli, integrēties globālajos procesos un pārvarēt krīzes. Tādā nozīmē Eiropa mums ir sava veida drošības tīkls. Tomēr arī pat Eiropas Savienība un mūsu Eiropas partneri stāv nopietnu izaicinājumu priekšā. Globalizācijas procesi ir nenovēršami. Ja agrāk globalizācijas galvenais virzītājs spēks bija preču un kapitāla plūsmas, tad pašreiz tehnoloģija attīstības rezultātā globalizācija aizvien vairāk balstās uz zināšanām. Ja 20. Gadsimta 70. Gadu sākumā tirdzniecība veidoja mazāk nekā 20% no pasaules IKP, tad pašreiz tā veido apmēram pusi. Un pat ja tradicionālā preču tirdzniecība kopumā stabilizējas, cita veida apjoma, piemēram, datu plūsmas, joprojām ārkārtīgi strauji palielinās. Aplēs liecina, ka ar atbilstīgu regulējumu datu ekonomikas vērtība pieaugs līdz gandrīz 740 miljardiem eiro 2020. Gadā, veidojot apmēram 4% no Eiropas Savienības IKP, vairāk nekā divkāršojot tās pašreizējo apjomu. Ciešāk savienot pasauli ir radījusi jaunas iespējas. Cilvēki aizvien vairāk ceļos, strādā, mācās un dzīvo dažādās valstīs. Valsts var saražot vairāk un lētāk, specializējoties jomās, kas tām padodās vislabāk, un izmantojot apjomu radītos ietaupījumus. Starptautiskā konkurence, globāla mēroga rīcība klimata pārmaiņu jomā, zinātniskā sadarbība un ideja apmaiņa ir veicinājusi radošumu un pātrinājusi inovāciju. Uzņēmumi, kas spēj ātri apgūt zināšanas un tās izmantot savā biznesā, kļūst aizvien konkurētspējīgāki. Tomēr globalizācijai ir arī ēnas puses. Tās ieguvumi nav vienmērīgi sadalīti cilvēku un reģionu starpā, no kuriem daži ir mazāk pielāgoti pārmaiņām un konkurencei nekā citi. Globalizācijas un tehnoloģisko pārmaiņu kombinācija ir palielinājusi pieprasījumu pēc kvalificētu darba spēku, bet samazinājusi darba vietu skaitu cilvēkiem ar zemāku kvalifikāciju, jo īpaši ražošanas jomā. Pastāv arī risks, ka globalizācija caur tehnoloģisko progresu vēl vairāk palielinās nevienlīdzību un sociālo noslāņošanos.
Daudz iedzīvotāji uzskata, ka tieši globalizācija apdraud viņu identitāti un tradīcijas, nelabvēlīgi ietekmējot kultūras daudzveidību un viņu dzīvesveidu. Izmaiņas, kas saistīta ar globalizāciju, atsevišķās valstīs var veicināt tendenci uz izolāciju un norobežošanos no apkārt notiekošā. Pēc ekonomikas krīzes un globalizācijas pretinieku reakcijas mēs redzam, ka pasaulē jau pastiprinās šādas tendences uz norobežošanos. Tas notiek arī valstīs, kuras tradicionāli ir iestājušās par atvērtu globālu ekonomiku. Protekcionismu tendenču pastiprināšanās iet roku rokā ar populismu vilni, kuru nesen vērojām gan Eiropā, gan citviet pasaulē. Kā jau minēju, dos pret dotu protekcionisms bija modē arī starpkara periodā, it īpaši 30. Gadu lielās depresijas laikā, un no tā ciet arī Latvijas ekonomika. Mūsu tā laika lielākie tirdzniecības partneri, Lielbritānija un Vācija, pieprasīja par noteiktu daudzumu pārdotās produkcijas iepirkt atbilstošu daudzumu šo valstu ražojumu. Kopumā pasaules ekonomikai protekcionisms nedeva labumu un bija viens no konfliktu sveicinošiem faktoriem. Runājot par nākotnes perspektīvām, gribētu iezīmēt divus svarīgākos virzienus, kuros būtu jāstrādā ieejot Latvijas otrajā gadsimtā. Latvijas nākotnē nepieciešami pasaules mērogā konkurētspējīga ekonomika un strauji mainīgam darba tirgumu pielāgoties spējīgs darba spēks. Latvija tāpat kā pārējo pasauli nākotnē ietekmēs trīs lielākās mūsdienu transformācijas, kas noteiks turpmāko pasaules attīstību un kuras savā pētījumā min Eiropas stratēģijas un politikas analīzes centrs. Ekonomikas un tehnoloģija revolūcija, izmaiņas sociālajos un demokrātiskajos procesos un ģeopolitiskās pārvērtības. Ekonomikas un tehnoloģija revolūcija no vienas puses dod cilvēkiem daudz plašākas iespējas darba ražīguma uzlabošanai, sabiedrības labklājības celšanai un katra individa attīstībai. No otras puses, tos, kuri nespēs vai negribēs pielāgoties, sagaida atstumtības risks. Tas attiecas kā uz individiem, tā uz sabiedrībām kopumā. Individu spēja un iespēja paplašināšanās kopā ar jaunām komunikācijas iespējām ļaus cilvēkiem kļūt radošākiem, dinamiskākiem un mazāk piesaistītiem vienai darbu un dzīves vietai. Aizvien lielāks izaicinājums būs esošo sociālo paktu starp pilsoņu un valstu atjaunošana. Ar to skaidrojam arī pieaugošu sociālā dialoga nozīme un nepieciešamību pēc reformām sabiedrības pārvaldības institūcijās. Valsts pārvaldes institūcijām jākļūst dinamiskākām, caurskatāmākām un atbildīgākām pilsoņu priekšā. Visbeidzot, ģeopolitiskās pārvērtības saistītas ar to, ka globalizācija iegūst aizvien jaunas izpauksmes formas, kuras vīras gan valstis, gan nevalstiskās organizācijas. Uz pasaules skatuves palielinās aizvien jauni spēlētāji un vērojams strauši attīstības ekonomikas lomu pieaugums. Tā rezultātā sācinās globālā konkurence. Ģeopolitiskās un ekonomiskās paradigmas izmaiņas rada jaunus draudus, tādus kā terorisms un nekontrolēta masveida migrācija. Runājot par Latvijas perspektīvām šādā nākotnes pasaulē, vēsture rāda, ka mums norobežošanās un protekcionisms nav bijis un nebūs izdevīgs. Latvijas ceļš uz labklājību ved caur turpmāku integrāciju globālajā ekonomikā, kā arī darba ražīgumu un ekonomikas konkurētspējas kāpināšanu. Tas ir vienīgais iespējamais risinājums mazai un atvērtai ekonomikai. Latvijai aizvien straujāk jāvirzās prom no zemes pievienotās vērtības un lēta darba spēka jomām. Pirmkārt, tāpēc, ka šajās jomās ir vērojama aizvien lielāka konkurence no attīstības valstīm. Un otrkārt, tāpēc, ka brīvas darba spēka kustības apstākļos daudz iedzīvotāji nav gatavi samierināties ar zemām algām un izvēlas aizbraukt uz citām EES dalību valstīm ar augstāku atalgojumu. Aizvien augoša produktivitāte ir vienīgais ceļš uz konkurētspējīgu valsts ekonomiku un labklājības sabiedrību. Valsts konkurētspēja nozīmē tās uzņēmumu konkurētspēju, kam nepieciešams investīcijas uzņēmumu tehnoloģiskajā attīstībā un inovācijās. Uzņēmumiem ir jābūt spējīgiem veikt inovācijas, un šeit Latvijai pavarās plašs darba lauks. Diemžēl pašlaik uzņēmumu investīcijas pētniecībā un izstrādē ir vienas no zemākajām Eiropas Savienībā. No otras puses pozitīvi ir vērtējams fakts, ka pētniecības un inovācijas jomā ir uzsāktas reformas. Zināms progress ir panākts arī pētniecības iestāžu konsolidācijā un privātā sektora inovācijas stimulu stiprināšanā.
Kopumā Latvijas rādītāji inovāciju jomā ir nedaudz uzlabojušies. Eiropas komisijas publicētajā Latvijas valsts 2017. Gada ziņojumā Latvija no valstu grupas pieticīgi inovātori, tātad mazāk par pusi no ES vidējā, ir pārvietojusies uz grupu mērami inovātori 50 līdz 90% no ES vidējā. Tomēr nākotnē īpaši uzmanību būtu pievēršama privātā sektora, īpaši mazo un video uzņēmumu spējai un vēlēji investēt pētniecībā un attīstībā. Lai to panāktu, Latvijas uzņēmumiem būs nepieciešami ievērojami līdzekļi. Diemžēl Eiropas Investīciju bankas 2017. Gada pārskats norāda, ka Latvijas komercbankās kredītu noraidījumu skaits ir tīpaši mazajiem vidējiem uzņēmumiem, joprojām ir salīdzinoši augsts. Šādā situācijā Latvijas kapitāla tirgumu ir ievērojams attīstības potenciāls. Tas ļauj papildināt banku aizdevumus kā finansējumu avotu uzņēmumiem. Šajā jomā lielu lomu spēlēs arī riska kapitāla instrumentu attīstība Latvijā. Vienlaiks mērķiecīgi jāstrādā pie darba tirgus attīstības un cilvēku kapitāla stiprināšanas. Šeit svarīgi ir gan darba tirgus pieprasījumam atbilstoši prasmi apgūšana profesionālajās skolās un augstskolās, gan mūžizglītības programmu attīstība. Kvalificēta darbspēka pieejamība uzņēmēja aptaujās aizvien vairāk iezīmējās kā ekonomisko aktivitāti brimzējošs faktors. Un šeit es gribētu pieskarties vēl vienai svarīgai jomai, un tās ir institūcijas. Pagājušā gada oktobrī Latvijas universitātē Latvijas fórumu 2050 ietvaros organizētajā fórumā par Latvijas attīstības iekšējiem faktoriem profesors Hazans runāja par valsts pārvaldes kvalitātes apburto loku. Valsti pamatot augstu izglītietiem cilvēkiem pieprasījums pēc labas valsts pārvaldes krīt. Pieprasījuma krituma rezultātā krīt arī valsts pārvaldes kvalitāte, kas atkal rada motivāciju augstu izglītotiem cilvēkiem doties projām. Institūcija kvalitāte ir kritiski svarīga mūsu valsts nākotnē. Tā ir svarīga ne tikai sekmīgai valsts funkciju nodrošināšanai, bet arī kopējās dzīves kvalitātes kontekstā. Tomēr nenoliedzams ir fakts, ka mūsu ekonomika ietekmē arī demografiskā situācija. Ierobežot darbspēku pieejamības apstākļos, rodas dabīgs spiediens uz algām, un šādā situācijā būtu rūpīgi jāsako alga darba ražīguma tandēmam, cenšoties turēt līdzsvaru starp šiem faktoriem. Tas tomēr var izrādīties sarežģīts uzdevums, ņemot vērā jau pastāvošo augsto sociālās nevienlīdzības līmeni Latvijā. Kā jau minēju, tieši darba ražīguma kāpināšana ir atslēga uz iedzīvotāju kopējo dzīves kvalitāti. Mūsu mērķim nākotnē jābūt spēcīgas vidusšķiras izveidē Latvijai. Amerikāņu politikas pētnieks un zinātnieks publicists Francis Fukuyama vidusšķiras tēmu plaši apskat vairākos savos darbos. Pēc Fukuyamas teiktā, no ekonomikas viedokļa vidusšķira ir tā, kas rada iekšējo pieprasījumu, tādējādi stabilizējot ekonomiku. Savukārt politiski viņa ir tā, kas skaidri apzinoties savus intereses, ir gatava tās aizstāvēt. Vidusšķira ir tā, kas valdošajai elitē neļauj gulēt uz lauriem, kad ir nobriedusi nepieciešamība pēc reformām. Dāmas un kungi, latviešu tautas gudrības saka, gatavo ragavus vasarā, bet ratus ziemā. Rēģiet uz krīzi ir tas pats, kas pamosties uz kuģa vētras laikā. Valsts ilgspēja balstās uz spēju paredzēt nākotnes attīstības tendences, balstoties uz vēstures sniegtajām mācībām un veikt reformas. Veikt reformas saulaicīgi, kad ir nobriedusi nepieciešamība pēc tām un negaidīt, kad jau plosās vētra. Ievot Latvijas valsts otrajā gadu simtā gribētu atkārtot visiem labu zināmos Raiņu vārdus. Pastāvēs, kas pārvērtīsies. Paldies par uzmanību. Paldies Dombrovs kungam par tiešām plašo un daudzpusīgo ziņojumu, kas dod neapšaubām lielisku satvaru daudzām mūsu konferences tēmām, kā jau tas ir plenārsēdē pienācīgi. Bet Dombrovs kungs bija arī laipns un piekrita atbildēt uz dažiem jautājumiem, lai gan laiks mums ir ļoti ierobežots, tātad 5 minūtes lūdzu
tur jautājums. Jārunā mikrofonā, lai varētu arī tulkotāji dzirdēt. Labdien, paldies par lekciju. Esmu Elgars Velcis, zinātnieks Vāgeringenas universitātē Nīderlandē un Latvijas universitātē. Mazliet vairāk kā komentārs, nevis kā jautājums, un es apgalvotu ne tikai es, ka ekonomiska izaugsme pat par sevi nevar būt mēķis un nedrīkst būt mēķis. Tam drīzāk būtu jābūt mēķim jābūt labklājības nodrošināšanai bez kvantitīvas augsmes. Kāpēc? Manuprāt, jūs mazliet iemidzinoši runājat par ekonomiskās krīzes pārvarēšanu, it kā kas fakts, ka tas ir pārvarēts un ka ir problēmas ir atrisinātas. Iemizinoši runājot par finanšu stabilitāti un struktūrālām reformām kā panaceju. Dati un pētījumi rāda, ka nav iespējams atsaistīt angliskais decoupling, ja, ekonomisko augsmi no resursu bāzes, kas ir galīga, enerģijas resursiem, kas šobrīd pasaules energobilancē ir vairāk nekā 85% neatjaunojumi, tātad arī galīgi un pārējus atjaunojumiem ir ļoti lēna. Tāpat nav iespējams atsaistīt ekonomisko augstu no piesāņojuma un ekosistēma destrukcijas, no neatgriezeniskām, šajā brīdī jau neatgriezeniskām cilvēku radītām klimata pārmaiņām. Un šie rezultāti es apgalvotu, ka ilgtermiņa ekonomiskā izaugsme ir biofiziskāli neiespējama. Ja, un drīzāk jautājums ir, kā mēs, un ja mēs gribam pastāvēt, kas pārmainīsies, ja, tad es domāju, ka mēs nevaram tikai domāt, ka tas ir, ka tas var turpināties līdzīgā veidā, kā tas ir bijis līdz šim. Es saprotu, ka ir vieglāk domāt kategorijās ja, to, kas ir vienmēr strādājis, ja, bet šobrīd ir jautājums par pilnas pasaules problēmu. Ja. Tas nav situācija vairs kā ar 1 miljārdu vai 2 miljārdiem iedzīvotāju, bet ar ļoti ar pilnu pasauli un finanšu un ekonomisku sistēmu, kas dominē un iesaist vispār. Paldies! Jā, nu, ziniet, man būtu vēl viena stunda referātam, es varētu nolasīt referātu arī par šo tēmu, jo te es gribētu teikt, ka īstenībā Eiropas Savienībai tieši cīņā pret klimata pārmaiņām un par apkārtējās vidas saglabāšanu ir ko teikt. Laikā, kad, piemēram, ASV ir izstājusies no Parīzes vienošanos par klimata pārmaiņām, Eiropas Savienība ir uzņēmusies līdera jomu, apņēmusies līdz 2030. Gadam samazināt emisijas par 30% un pašreiz pieņem lēmumus visdažādākajos sektoros, enerģētikā, transportā, citos sektoros, kādā veidā šis emisiju samazinājums praktiski tiks panākts. Un faktiski jau pēdējo pāris desmitgadžu laikā mēs esam redzējuši to, ka ekonomikas izaugums, ekonomikas pieaugums Eiropas Savienībā turpinās, bet emisiju apjoms turpina mazināties. Un tam, protams, ir jābūt mūsu mērķim, kā tas ir uzsvērts arī, teiksim, Parīzes, teiksim, klimata samitā un citur, ka attiecībā uz ekonomiku vai dažādām jomām mums var būt plāns B, bet mums nav planētas B. Līdz ar to mums ir jāveic pasākumi, lai klimata pārmaiņas ierobežotu. Un, kas attiecas konkrēti uz manā kompetencē esošām jomām, tad nākošu mēnesi mēs nāksim klajā ar apjomīgu priekšlikumu paketi par zaļajām finansēm. Jo aprēķina ir apmēram tāda, ka lai Eiropas Savienība varētu sasniegt savus nu, Parīzes vienošanās emisiju mērķus, katru gadu ir nepieciešams papildus apmēram 180 miljārdu eiro investīcijas. Un tikai ar privāto sektoru to nevarēs, tikai publisko sektoru to nevarēs izdarīt. Mums svarīgi novirzīt arī privātā finanšu sektoru finansējumu šiem zaļajiem un ilgspējīgajiem mērķiem. Un tieši, lai to sasniegtu, mēs nākam mēnesi nāksim klajā ar konkrētiem priekšlikumiem. Mums veselu gadu strādāja augsta līmeņa eksperta grupa. 31. janvārī viņi prezentēja savu gala ziņojumu par zaļajām finansēm. Tas ir pieejams publiski un nākošu mēnesi būs konkrēta priekšlikuma paketa no Eiropas komisijas puses.
Lūdzu, vēl jautājums. Jā, labdien. Paldies par dziļo pārskatu un galvenais par nākotnes redzējumu. Man sauc Signe Martišūna un es pārstāvu biedrību Business Against Shadow Economy. Un jautājums mums pavisam īsts ir zināms, ka Latvijā tautsaimniecības attīstības viens no bremzējošiem faktoriem ir ēnu ekonomika. Varbūt Dombrovskis kungs varētu dot mums kādas idejas, ko darīt Latvijas valdībai ēnu ekonomikas apkarošanā. Paldies. Jā, nu, attiecībā uz ēnu ekonomiku jāatzīst, tas ir nu, jautājums, pie kā ir jāturpina strādāt, kad es stāstīju par Latvijas krīzes pārvarēšanas pieredzi. Es, protams, nevarēju izstāstīt par visiem aspektiem, bet faktiski viens no aspektiem bija arī, ka mēs pieņēmām ēnu ekonomikas apkarošanas plānu. Jo tieši laikā, kad notika fiskālā konsolidācija, protams, arī no sabiedrības bija ļoti liels spiediens, kā tā nākas, ka mums te ir jāsavalk jostas, bet te lūk kādi nemaksā nodokļus. Līdz ar to tajā laikā mēs pieņēmām veselu virkni pasākumu, ieskaitot tā saucamās sākuma deklarēšanās. Protams, sākuma deklarēšanās būtu pareizs bijis ievies 90. Gadu sākumā, nevis jau, nezinu, 11 gadus vēlāk, bet nu, labāk vēlāk nekā nekad uzņēmēji Baltie, Melnijas saraksta administratīvās procedūras noteiktu nodokļu, teiksim, likumu caurumu aizvēršana, bet nu, skaidrs, ka tas ir nebeidzams darbs, jo nu, līdz ko tiek aizvērti kādi noteikti caurumi parādās jaunas formas, jauna veida, kā mēģināt izvairīties no nodokļu nomaksas. Un arī šajā jomā, teiksim, ir jāstrādā gan valsts līmenī, gan Eiropas Savienības līmenī. Piemēram, pašreiz Eiropas Savienības līmenī mēs strādājam pie tā, lai mazinātu PVN krāpšanu. Ja runājam par nodokļu nomaksu, tad Eiropas Savienība katru gadu zaudē apmēram 50 miljārdus eiro uz starptautiskajām PVN karuseļu schēmām. Un faktiski mēs pašreiz piedāvājam pārveidot PVN, teiksim, administrēšanas sistēmu tā, kas nu ļautu pēc mūsu aprēķiniem par 80% šo krāpšanu samazināt. Protams, atkal nekad nevar izslēgt, ka parādīsies kādi jauni risinājumi vai formas, un tas darbs, protams, būs jāturpina, bet neapšaubām, tas ir aktuāls darbs gan Latvijā, gan Eiropas Savienībā, un es gribētu teikt, tas ir nu, faktiski tāds process, pie kā nedrīkst atslāpt. Visu laiku ir jāstrādā un visu laiku ir jārēģē uz dažādām jaunām tendencēm, kas parādās šajā ēnu ekonomikas jomā. Mums ir, diemžēl, ļoti ierobežots laiks, tāpēc pēdējais jautājums profesorai ir Rivžai. Paldies, liels. Dabrovs kungs, jūs vairākas reizes pieminējāt savā runā izglītību un zināšanas un zinātni. Un mēs Latvijā šeit, mēs esam no visas Latvijas profesoru zālēs. Mēs speciāli esam atbraukuši, klausīties jūs. Mums ir pirms iepriekš arī bija tikšanās. Un mēs arī atbalstījām 14 dažādu institūciju iniciatīvu 2019. Gadu pasludināt kā Latvijas augstākās izglītības un zinātnes gadu, pa cik 19. Gadā izveidojās Latvijas universitāte, un mākslas akadēmija un konservatorija. Un ka tas ir nepieciešams, jo diemžēl augstākā izglītība zinātne mums kopumā ir ar finansējumu pirms krīzes situācijā, lai gan budžets aug un koprodukts aug. Un kā jūs vērtētu šādu soli, vai jūs būtu gatavs to arī parakstīties zem tā? Nu, pēc būtības es šādu soli vērtētu pozitīvi, ne tikai tāpēc, ka es nu, arī savā referātā uzsveru to, ka zinātnei un inovācijām būs aizvien pieaugoša joma tautsaimniecībā. Jūs minējāt arī labus argumentus, ka tā ir arī 100 gadu jubileja veselē virknē, teiksim, augstākās izglītības iestāžu. Bet arī paskatoties, piemēram, uz to, kas notiek Eiropas Savienībā, mēs pašreiz gatavojam nākamo daudzgadu budžetu, tātad pēc 2020. Gada, un tur es arī varu pateikt, ka tieši zinātne un inovācijas būs viena no prioritātēm. Tas ir saprast arī Eiropas Savienības līmenī, ka mums ir vairāk jāinvestē tieši zināšana ekonomikā, un tā kā no savas puses šādu institīvu par augstākās izglītības un zinātnes
kādu Latvijā var tikai atbalstīt. Vēlreiz paldies Dombrovskungam. Es saprotu, ka jautājumi vēl būtu ļoti daudz, bet laiks mums ir beidzis. Paldies.